No 0-2 izdevās izvilkt šo spēli. Kā izdevās savākt komandu un kādi bija tie priekšnoteikumi uzvarai? Nu, līdzīgs jau scenārijs kā vakardien. Vakar tā padās 0-2 zaudējām. Tad sākām spēlēt, atcitāmies. Šodien uz to bija zināms iespējas. Tomēr vakar dēļ to, kad Jūrmalai zaudējām 2-0 pirmo periodu, dabūjām skriet divās maiņās, tas atstāja fizisko sagatavotību šodien iespēju. Un arī bija grūts sākums, kamēr bijām līdzīgi. Tad otrā periodu vidū sākām uzspiest vairāk uz viņiem. Un beigās jau trešajā, es domāju, ka mums tā vakardien nekādu lomu nespēlē, ka mēs bijām abas vienādas komandas. Laba spēle tev! Brīnišķīga spēle, bet komandai kaut kas pietrūk. Kas pietrūk šodien? Grūti pateikt. Bišķi arī sākām skrieties viņiem otrajā periodā un sanāca bīstam pretuzbrukumu. Īsumā jāatzīst arī, man arī īstumā tā spēle nebija tik ideāla, kas varētu gribēties. Tomēr tu savu spēli vērtē nedaudz kritiski, jā? Nu jā, es diezgan padaudz distances metienas ielaidu, kas nu, vismaz kāds pāris būtu vajadzējis paņemt principā. Bulīšs uztic citam vārtsargam vai tev tas kā vārtsarga apmierina vai esi gatavs arī Bulīšs atvairīt? Nē, ja man būtu sūtījis vārtos Mārtiņš, es noteikti būtu gājis un stāvējis. Tas, man to problēmas nav, bet nu, tas diezgan bieži parādība, ka tā dara, kad samaina vārtsargu un tas bieži nostrādā. Un šoreiz nepaveicās drusku. Nu tad šodien prieks par to punktu vai tomēr kaut kādas skumjas ir par zaudētājiem citiem punktiem? Nu, nē, protams, ir skumjas, kad tika spēle zaudēt, bet īstenībā, skatoties pēc momentiem, varēja sanākt arī tā, kad netiekam ne pie viena punkta. Tā kā, nu, no vienas puses jāpriecājas arī par to vienu punktu ir. Kādā noskaņojumā brīvdienās aiziet kurš komanda? Nu, ja zaud spēle, tad, protams, negatīvā. Nu, ļoti nepatīkams emocijas ir. Nu, jau tikai nepatīkams emocijas ir par zaudēto spēli. Īstenībā nepatīkams emocijas ir par to, kādu spēli mēs rādījām. Un ka šodien mēs nevis domājam par savu spēli, kā mēs apspēlēsim pretinieks, bet mēs vairāk domājam, kā pakliekt uz tiesnešiem un savā starpā paaicēties. Un tas arī bija tas, teiksim tā, klupšanas akmenis šodien. Vai spēles taktika bija pareiza? Man izlikās, ka tik lēni mēs sen nebijām sākuši spēli savās mājās šogad. Nu, īstenībā taktika jau bija pareiza, jo līdz ko mēs sākām skrieties, Talsi ieguva priekšrocību, jo viņi gaidīja vairāk mūsu kļūdas un līdz ko mēs sākām pieturēt bumbu, spēlēt pozicionāli, viņi netika tik viegli pie bumbām un spēlējot bez bumbas vienmēr ir daudz grūtāk. Un līdz ko mēs sākām skrieties tajos pretuzbrukumos tur papakaļ, ja, mēs uzreiz zaudējām savas pozīcijas laukumā, kaut kur nogulējām kādu spēlētāju un līdz ar to mēs arī otrajā trešdaļā dabūjām mazākumu, dabūjām pretuzbrukumā vienu golu un līdz ar to bišķiņ tā spēle tika aizlausta. Vai nebija pretinieku nenovērtēšana šajā spēlē? Nē, noteikti nē. Par to mēs jau runājuši esam visu laiku, jo kā jau teicu, virslīgā vāja komanda nav un uz katru spēli ir jāiet ar pilnu adevu un par nenovērtēšanu vispār nevarētu būt nekādas runas. Ja, un mēs jau runājām, ka šī pēdējā gada spēle, ka viņi ir jāizved ļoti labi un kā tu gadu nobeigs, tā tu gadu varbūt iesāks. Ja, un tas pats arī, teiksim, bija Normunds Jansons bija pretējā komandā, protams, gribēja nu, teiksim, parādīt, ka teiksim, nu, viņš izdarīja nepareizo izvēli, ka viņš aizgāja uz Talsiem, varbūt tomēr pareizo izvēli izdarīja. Ja, nezinu, bet nu, motivācija bija liela un augsta un tāpat arī tribīnes šodien redzējāt bija pārpildīts un gribējās to spēli novadīt uz laimīgām beigām. Vai bija pareizi izvēle mainīt vārtsargu uz Bulīšiem? Noteikti, jo mums arī mēs treņu procesā skatāmies, jo Artūrs Gabaliņš mums nu, ir labākais uz Bulīšu tveršanu, teiksim tā, un Mārtiņš Saulīts varbūt spēles laikā ir nu, nedaudz pārāks, ja, bet uz tieši sodu metieniem Artūrs Gabaliņš ir spēcīgāks. Nu, varam arī padiskutēt, kāpēc tur netika ieskaitīt vārti, ja, nu, tas, lai paliek uz tiesnešu sirdsapziņu, bet nu, paši arī novedām līdz Bulīšiem, līdz tādai psiholoģiskai bedrītei un šoreiz tāls, teiksim, nu, pelnīt uzvarējumu. Kur komanda svinēs jauno gadu Ziemassvētkus vai svinēsiet kopā? Oi, to mēs izdomāsim. Es domāju, ka kaut kad pēdējā brīdī un par to mēs vēl nedomājam. Tagad mēs vēl izanalizēsim pēdējo spēli. Noteikti līdz jaunam gadam mēs vēl noteikti fiziski tagad smagi pastrādāsim, lai mēs esam gatavi uz, teiksim, pēc jaunā gada tām spēlēm, jo nedrīkst arī tagad atlaist un jāstrādā smagi, lai nākamās spēles var aizdīt ļoti labā līmenī, jo, nu, kā jau mēs runājām, mums mērķīts tagad ir tas četrinieks un tagad ir jāgatavojās smagi, lai viņi varētu dabūt. Paldies Pinterē, lai jums veiksim jaunajā gadā, bumbiņu, lai jums veiksim bumbiņu un lai jūs izdodās visu jaunajā gadā. Lielas paldies jums tāpat.